Izstādi trešā atgriešanās var uzskatīt par lielu atklājumu latviešu mākslas, īpaši scenogrāfijas un kostīmu vēsturē, jo līdz šim Osvalda Roškalna darbi Latvijā nav redzēti, un savas dzīves laikā mākslinieks nekad nav tos izstādījis. Šī izstāde ir ļoti vērtīga šobrīd arī ar to, ka viņi slavina profesionālismu. Mēs rādām cilvēku, kurš patiesībā ir autodidakts, kurš nav nevienu dienu mācījies skolā, bet visu mūžu ir mācījies no lieliem meistariem un neatlaidīgi strādājis. Nevis, lai izstādītos, jeb lai pārdotu savus darbus, jeb kā, bet strādājis sev savai attīstībai. Osvalds Roškalns Latvijas pirmās brīvvalsts laikā strādājis operā par dekorātoru. Tad iesaukts leģionā, kam seko bēgļu gaitas pārvietoto personu, jeb tā dēvēto dīpīšu nometne un trindas dzīvu Vācijā. Par laimi atrodot darbu kā scenogrāfam un kostīmu māksliniekam Virtsburgā. Un tāpēc mēs arī izstādes tajā centrālajā daļā, tajā altāra daļā, tā kā novietojām eņģeli, kas viņi ir sargājis kā mākslinieku, jo visu mūžu viņš tomēr kā cilvēks ilgojās atgriezties dzimtenē. Visvairāk es tiešām apbrīnoju to viņa atbrīvotību, tas, ko viņš var zīmējumā izdarīt. Ar spalvu, ar rotu, ar tušu, ar līniju, uzkonstruēt visu to, ne tikai noskaņu, bet tēlu, veselu tēlu, sistēmu, kā šeit, piemēram, ja, tās skarbās sievas bēgļu tēmu. Talanta amplitūda nosaka arī tas, no kā tu mācies. Viņš ir licis uz ļoti veiksmīgām kārtīm, jo klasisko mākslu viņš ir, tas viņa mīlulis ir bijis El Greco un arī Vermeers, un tas modernisma bloks ir saistīts ar Picasso un kubismu. Mākslinieka mūža veikumu Latvijas kultūras akadēmijas Eduarda Smiļa teātra muzejā kā jaunu lapu Latvijas mākslas vēsturē atšķīra Aneta Lesīte un Igors Tūns no Latvijas televīzijas.